Re! Viss ēters ir te! Saeimas komisijai būs jāvērtē opozīcijas deputātu sagatavotais lēmuma projekts valdībai izstrādāt papildu risinājumus energokrīzes pārvarēšanai un atbalsta sniegšanai iedzīvotājiem. Saeimai ārkārtas sēdē šodien pietrūka balsu, lai valdībai dot uzdevumu nedēļas laikā nākamajā ar piedāvājumu. Turpina Madara Līcīte. 34 opozīcijas deputāti sagatavojuši lēmuma projektu valdībai sniegt skaidrojumu, kas nākamajā apkures sezonā sagaida iedzīvotājus. Viņi uzskata, ka līdz šim piedāvātās atbalsta programmas nebūs pietiekamas. Mēs prasām pilnu piedāvājumu ar izvērtējumu, lai ir skaidru, kāda ir faktiskā situācija un kāds ir valdības kompleksais piedāvājums. Šobrīd tas ir nepietiekams. Nav ievērtēta elektroenerģijas cenu kāpums ekstrēmais. Un arī siltuma rēķina cilvēkiem ar visu šo atbalstu, kas ir pieņemts. Nu, jūs piekritīsiet, kolēģi, tie ir nepietiekami. Tā kā sagatavotais lēmuma projekts bija patstāvīgais priekšlikums, deputātiem iebilstot tā tālākā izvērtēšana tika nodota Saeimas valsts pārvaldes komisijai. Tāds vispārīgs lēmuma projekts, kāds ir piedāvāts, viņš neko šobrīd vairs nerisina. Bet tagad ir jāpieņem tāda lēmuma, kas mums nodrošinās, ka mēs gan šīs ziemas otrā pusē, gan arī nākamā ziemā varēsim rēķināties ar to, ka mums ir pieejams kurināmais. Pēc lēmuma projekta izvērtēšanas Saeimas komisijā par to vēlreiz būs jālemj Saeimai. Madara Līcīte, Igors Stāts, Latvijas televīzija.